Um, Tātad es esmu kapteins, ja tu vēl nezināji. Es taisu mūziku, tā kā prikolu pēc. Pārsvarā čiloju. Mācos, vienkārši daru lietas. Un jā, tas tā kā tāds ikdienišķais variants. Eju mazliet uz džimu, pačiloju, džims, skola. Un šādi tāda mūzika. Tā kā nav tā bieži. Nav tā, ka tā kā vienmēr tā ir. Tad, kad ienāk galvā kaut kas, tad tā parasti tā kaut ko iemauc. Un cik tev ir gadu vispār? Man ir 17 tēt. Man ir 17 gadi. Tikko palika. Un jā. Un tu jau nosauc principā savus hobijus, bet kādu vēl tev? Tev ir kāda hobija, Jā, tā kā es esmu ļoti pieredzējis cilvēks, tā kā man ir daudz darba, ko darīt, tā kā un tā tālāk. Es palīdzu, tā kā senčiem, viesnamā, ķipa. Jā, piestrādāju bišķīt. Palīdzu tur malciņu panāsāju, tā kā pagriežu malciņu, saliek malciņu. Tur, jā. Un no kur rajona tu esi? Tev vajag reprezent bišķiņu Tā. tādu. Es esmu no Berģiem. Tas man tās ļoti iecienīts rajons, jo dzīvojot tur visus savus gadus. Ļoti forši, ļoti skaisti. Un man nereāli cepīja tā kā brīvajā laikā vasarās tā kā uguns, kur šaut augšā mežos, tā kā vai kaut ko tādu. Protams, kaut kādās vietās, kur tā kā jau ir kaut kāds, safety, ķip, lai nav tāds tā kā mentu prikols. Ok. Kāds ir tavs tā kā kreizais notikums Berģos, Berģu storija kaut kāda? Crazies. Arī viesu namā, es nezinu to kaut ko tādu. Jā, crazy notikums nevarētu off topic tā kā iedomāties, bet crazy notikums. Spilgtākais notikums. Ko pats atceries? Spilgtākais, ko es atceros. Es ļoti daudz neatceros, tā kā daudz, kas aizmirst, tā kā pa gadiem, bet es nezinu, gan jau kaut kāds čils tā kā pie uguns, kur tā kā naktī, ķipa, pilnīgi tumšu, mēs čilojam, ķipa. Vienreiz laps, actually, ķipa, paskrējām mums garām, ķipa, mežā. Tas bija nereāli lit, tā kā pirmo reizi redzēju laps savā dzīvē, ķipa. Un, jā, tā kā nevarētu atrast tā kā uzreiz tādu spilgtu momentu, tā kā tur vajadzētu iedomāties tā, ieciklēties tajā prikolā vairāk. Ok, tu esi reperis, jā? Jā. Un kurš tā kā tev iedeva vislielāko iedvesmu? Tā, ok, sākot ar to. Es agrāk skatījos ļoti daudz tā kā kaut latviešu youtubers, kaut Funface TV un tā tālāk. Kaut Uldon, šādi tādi, tā kā, bet, cik viņi tur skatījās, vienkārši ierēcis, ķip. Bet tagad ir tā, ka tā kā, tad, kad es skatījos Funface TV, viņiem bija tādi, dažādi klipu video, tā kā, jā, tur ēdienu vlogi un visi tie prikoli, bet tā kā man vairāk iecipīja, kaut kādu challenge un tā tālāk skatījos, kur varēja ierēkt, ķipa, prosti, tā kā, lai man būtu fun, tā kā. Un pie repa es nonācu tā, ka Funface TV vienu dienu izdeva video ar kas notiek latviešu reperu scēnā. Un tur bija battles pret Eikšā un Darījus 371. Un izskatījās nereāli lit atmosfēra, tā kā kaut kas jauns nebijis Latvijā. Tad es noskatījos tur visu sākumu, to pirmo sezonu, ja. Bet tā bija jau otrā sezona, to, ko Funface TV, manuprāt, izlika. Un pienāca diena, kad iznāca battles ar cīgu pārdevēju pret Pac-Man. Un tā kā, cīgu pārdevējs heavy, tā kā Džeks Močī, tā kā nereāli funny prikols, tā kā mauts, ķip. Un tāds, tā kā ierēts riktīgi, tā kā man bija nereāli funny. Un sākot, ķip, līdz, par ko viņi runā, lai es saprastu bišķīt feature. Un tad, kad es, tā kā analizēju to prikolu, es sapratu, par ko viņi runā. Un par ko viņi tur rēc par viens par otru, tā kā, un nereāli iecipīja tas prikols. Un tāpēc man bija tāds, es arī gribētu širā, pamēģināt, jā.
Un pagaidām vēl nav doma tā kā bijusi kaut ko tā, nu, tā kā pilnsvarot, maukt iekšā, ja, tā kā repā. Bet tas vienkārši man slēptais talants, tā kā vairāk tā. Bet man nereāli iemudinājuši tajā spēlē, bļēcīgi pārdevējs. Nereāli ietspīja tas prikols. Un pats arī mēģināju pieteikties 371, nesanāca, diemžēl. Bruno. Jā, es Help me atceros. out, man. Help me Tev out. bija tas 371 pieteikums, jā. Jā, man bija sūdīga dikcija, tāpēc es domāju. Dikcija, kas ir dikcija? Dikcija, blēt, tā kā, blēt, pajautāju jautājumu. Kas ir dikcija? Karač dikcija, tad, kad tu tā kā neizrunā līdz galam pareizi to vārdu, tā kā tev aizķerās kaut kur kāds burts, tā kā. Ja tu, pieņemsim, saki, nu es nezinu, kaut kāds interesants, tā kā tev ir interesants, tā kā tā jāpielabo tas prikals, tā kā, un dikcija ļoti jākačā, tā kā repā, un tā kā man pašam vēl projām ir problēmas bišķīt ar dikciju, grūti parunāt arī teicu, tā kā nav baigi ērti, nav pierasts, bieži nerunāju tik daudz, un jā, tā kā dikcija jākačā ikvienam, kurš grib labi runāt, kurš grib repot, kurš grib dziedāt, jebkurš. Šogad, nu, nākamajā sezonā arī pieteiksies 371. Skaties, es skatījos vienu streamu, Bruno, kur viņam bija tas gambling challenge, ķipa. Un viņš teica, ka ķipa, viņš ir domājis pārdot to projektu. So, es nezinu, vai viņš pārdos viņu pēc šīs sezonas uzreiz, vai arī vēlāk. Bet ir iespēja, ka varētu būt tā, ka nākošais gads ir tā kā tas reperu ķipā, tie labākie ķipa, kas tā kā ir bijuši tas Kjūmanis, tur Serpentīns, tie visi vecie, tā kā tie ahujenākie ķipa. Un ir iespēja, ka tas būs, un tur pat nevarēs tikt. Tur būs tā kā, nu tie Marko, tur vispārējā. Nu, krūtie pīpari, jā, tie 371 zvaigznes, karoči. Un All-Stars, tas bija tas vārds, jā. To, ko Kjūmans teica ģenerāļu video. Un, jā, es redzēju to es redzēju to video, kur viņi runāja par to sūdu, un Bruno gribēja pārdot to projektu. Un, viņam ir doma. Un tur jāskatās, vai tā kā būs aktīvs vēl tas projekts. Tā kā noteikti tieši arī piedalīšos jebkurā repa pasākumā, kurā es varēšu. Es gribu kaut kā pierādīt sev, parādīt savu slēpto talantu. Mēģināšu daudz labāk nekā iepriekšējo reizi, noteikti. Tā kā es būšu vairāk sagatavojies, ātri izlaidu. Jāsāk grāmatas lasīt, tā kā, lai pilnveidotu savus tekstus. Tu to atskaņu vārnīcu izlasīji, ne? Nē? Atskaņu vārnīcu es lietoju pirms 2 gadiem, tad, kad es sāku, pilnīgi random, tā kā. Bet tu viņu esi izlasījis? Es neesmu vispār lasījis, es vienkārši ierakstīju atskaņu vārnīcu internetā un tad čekoju ķipa kaut kāds prikals, bet tas bija tāds ātrais variks, ķipa, jo es gribēju ātri kaut ko uzkukot, ķipa. Un tas ātrais variks izvērtās, ka tā, ka es uzkukoju sūdu, tā kā pilnīgāko, jā. Tagad man ir tā kā, vai nu es dzirdu bītu, un man aiziet, vai nu es sāku kaut ko freestylot vienkārši savā galvā, un man aiziet. Vai arī es vienkārši sāku rakstīt telefonā kaut kādas atskaņas ķipu, un tad es mēģinu viņus kaut kā apvērst apkārt, ielikt savādākos tekstos un tās atskaņas kaut kā saglabāt un apkopot to informāciju, to, ko es dabūju no apkārtējās vidas. Un pagaidām es neesmu atradzis, kas ir tāds populārākais topiks, pa ko varētu taisīt dziesmas. Es nezinu, kas cilvēkiem actually interesē, ko viņi klausās, jo personīgi lai ierakstu komentāros. Jā, rakstu komentāros, kas jums patīk. Es izlasīšu kādu komentāru, iedvesmošos no jūsu idejām. Bet jā, tā kā ir ļoti grūti saprast, un tie cilvēki teikt arī, tā kā, es nezinu, ko viņi klausās, jo man personīgi pašam nepatīk tā kā ārzem reps. Es klausos teikt latviešu prikolu. Teikt, zin kā, man ieved spēlēt, ja cīgi pārdevējs, bet teikt, tā kā AFK mauc, bļē. Ok, vieku jautājums.
Kurš ir tas mīļākais Latvijas underground repers? Nu tāds, kurš nevienu nezinu, bet viņu vajadzētu zināt. Jā, no AFK vai AFK, Cīga. jā. AFK un Cīga. Tā kā Cīgu noteikti. zinu daudz, bet AFK tas ir... Nu, nē, Nezinu, baigi daudz. Cīga pārdevēja arī baigi daudz, nezinu. Tā kā tie, kas skatās 371, tie zina. Tie zina. Bet vai viņi visi klausās viņa mūziku, to es nezinu. Es pieņemsim aizgāju uz viņu koncertu, es zināju visus lirikus. Visām dziesmām. Es biju apsēsts ar viņu, tā kā. Es joprojām esmu, es klausos jau Cīgi. Bet AFK arī ir monstrs. Tā kā to, ko es redzēju 371, heavy. Džeks iemočīja rīktīgi. Džeks parādīja sevi. Jā, tā kā, nu, tur bija serpentīns pretī, bet tā kā, es domāju, tur viņš pat varēja to serpentīnu tā kā arī uzvarēt tā kā mierīgi. Jo, tā kā, Džekam ir nereāli insane tā kā balss. Man patīk viņa ļoti balss, tā kā viņam ļoti labi iekļaujas tā balss tā kā repā, nu, mūzikā, vispār viņa mūzikā. Un viņam tā kā tie beati visi tā kā pilnīgi piestāv viņam, ķipa. Man atkal ir tā, ka es ar savu mūziku eksperimentēju pagaidām. Tā kā man ir tas fucking rasta, man ir kaut kāds regējs, ķip, jā. Bija doma vēl reivu, ķipu, uzšaut, ķipu, jo es klausos arī bišķīt reivu šā tad. Jā, Reiku, vēl viens jautājums. Kādas mūzikas žanrus tu klausies? Jā, nu, es klausos praktiski visu, tikai ne tā kā ārzemju mūziku. Nu, tā kā ļoti reti, tā kā. Es paklausos bišķīt dažreiz krievu mūziku, ja, bišķīt angļu mūziku, bet man vairāk necipīja, jo visi pārklausīts, tā kā pilnībā visi pārklausīts. Un es klausos tā kā latviešu mūziku, hip-hop, nu, reps, ja. Es klausos deep house, reivu, dažreiz tehno un reggae. Tā kā tas tāds chill vaibā, ķipa pie uguns, kur kodā vēlā vakarā, vasarā. Tā kā tā. Ghetto games, freestyles. Ghetto games, freestyles. Ko tu darīt, ko tu mainīt, Tā, ko tu atstāt? jā, tā tad. Tie, kas nezina, es biju arī pieteicies Ghetto Games. Tur es gan tiku, bet ne tālāk. Es tiku uz atlasi. Diemžēl atlasi nefilmē. Tā kā, un, manuprāt, tas labi, ka nefilmē. Atkal aizgāja bišķi. Tur bija tāds neliels stresiņš, tā kā, teikšu godīgi. Tev tur skatās tā kā ļoti daudz cilvēki. Tev nekas nav galvā. Tu nezini, ko teikt. Uz vietas, jo tev jādomā uz vietas visur. Un, jā, tā kā tev skatās ļoti daudz cilvēku, tev tur ir, wow, vienkārši tev atmosfēra ir apkārt, tā kā crazy. Un, nu, man patīk tā atmosfēra, ja godīgi. Man patīk tas neliels stress, tā kā, kad viņš ir, bet tā kā jau saku, man jāpaplašina savus vārdu krājumus. Un jāiekļaujas vairāk tajā mēslā. Tā kā jāturpina kaut kas darīt katru dienu, tā kā, ja es gribu tiešām kaut kur iet. Bet pagaidām es saku, tas man kā par rīkols, es aizēju tur, es iečiloju, paskatos, uz ko es esmu spējīgs. Un, jā, Ghetto Games nākošais gadu atkal jau ir, es nāku jums pakaļ. Bet, jā, man ļoti patīk šitās tēmas, kad tā kā Latvijā kaut kas notiek īstenībā. Es esmu īstenībā izbrīnīts, ja godīgi. Tā kā. LV reps, nu Latvijas reps sen. Jā. Ko domā par to? Par kaut kādu underground, kaut kādu LV bro, kas nezinu, kas vēl Latvijā tāds. Tā, visi ir ļoti nice. Visi iet katru savu ceļu. Visi taisa savu mūziku, kas viņiem patīk. Visi taisa kaut kāds prikols. Daudz taisa tāds prikols, kas cilvēkiem actually patīk. Jā, Ots nereāli izauga. Tā kā viņš ir on top pagaidām, noteikti. Viņš tāds zināmākais, jo ķipa, viņam ir 2 tēli. Tāpat arī šitais tā Goča. Un vispārējie tie džeki, ķipa. Bet atkal tā kā, tas ir kā kuram tā gaumi, tā kā. Tur ir cilvēki, jā, kas tur iet uz tajiem koncertiem un tā tālāk. Bet tur ļoti daudz arī mazgadīgie ir. Un īsnībā šī tēma ir ļoti tāda tā kā barga, jo šie koncerti,
manuprāt, visvairāk tā kā ietekmē, nu, tā kā pusauģus. Tā kā uz negatīvo pusi. Un, nu, tā kā, ko es esmu redzējis tajos koncertos un tā tālāk, kad mošpit, protams, viss safe. Tā kā ejat, darat savu lietu, jā. Kuros koncertos? Nu, pieņemsim kaut kāds Mauksens, Prūsaks un tā tālāk. Tā kā, tie ir nice koncerti, bet tā kā, tur ne tikai mošpiti, bet tur ir arī jauniešu alkohols un tā tālāk, kas tā kā ļoti ietekmē tā kā jauniešus uz negatīvo pusi. Un pārsvarā tā kā jaunieši domā, ka uz koncertu nevar aiziet nepiedzeroties. Tā kā. Un tas ir visbēdīgākais. Jā. It īpaši kā kaut kāds Zieduvijas koncerts. Tā kā, tie ir crazy. tas bija vienkārši... Tas ir jāizbauda savu sādas. Kas? Tas vienkārši ir katram jāizbauda. Tas ir kaut kas cits, man šeit Zieduvijas koncerts, jo tad neesmu redzējis Latvijā kaut ko tam līdzīgu vispār. Tas tur notiek. Tā kā crazy. viņi vienkārši taisa mūziku tā kā reāli pa jauniešu dzīvi. Tā kā, tā kā, un jaunieši ir domās tā kā viņi, Heartbreaks un Harijs. Un viņi ir tādās pašās domās, tā kā. Un viņus tas ietekmē. Noteikti, jā. Bet mūzika nav tā problēma. Problēma ir tie koncerti. Tur vajadzētu noteikti lielāku apsardzes devu, tā kā. Un jā, tur vajadzētu tā kā aizsargāt tos mazgadīgos no alkohola un apreibinošu vielu lietošanas. Tā kā tā. Kurš jūs pēc tām domām vissliktākais reperis LVC? Sliktākais reperis? Zini kā? Sliktu reperu nav nekad. Nu, bet kurš tev vairāk nepatīk? Viņš agri vai vēlu būs labākais reperis Latvijā. Tā kā vienam pazudīs kaut kas, otram pienāks kaut kas. Tā kā viņam ir vienkārši jāatrod tas spots, kur viņš uzcelsies. Tā kā, viņam jāatrod tas spotlights. Tā kā. Tā saule, tā visspožākā saule. Un viņam vajag tiekties pēc tās, ja viņš grib to. Ja viņš negrib to, viņš neizaugs, bet nav tādu sliktu reperi. Protams, ir tādi, tā kā, kuri taisa tādu dīvainu mūziku. Tā, tu turpinies. Okay, un ir tādi cilvēki, kas taisa tādu dīvainu mūziku, bet ir arī tādi cilvēki, kas tā kā, vienkārši viņiem pietiek ar to, ko viņi raksta. Un ja kādam cepī, viņam tas cepī. Tā kā, ja viņiem necepīja, viņiem necepīja. Es kā nedrīkst novērtēt nevienu par zemu, tāpēc, ka cilvēki cenšas, viņi parāda, ko viņi var, un tur nav ko heitot. Tā kā, tur. Okay. Jā. Kas ir tavs vislielākais atbalsts šajā nozarē? Repājam. Jā. Man vislielākais atbalsts pagaidām ir draugi noteikti. Tā kā. Draugi man palīdz visu. Draugi atbalsta. Novērtē. Jā, tā kā. Ļoti forši tas, tā kā, ka ir kaut kas vismaz, kas atbalsta. Tā kā. Sākumā. Tad jau vēlāk redzēs, tā kā tas aizies un tā tālāk. Jo viss notiek ar laiku, noteikti. Tā kā, tev jāatrod savs. Jāatrod, kas ir populārs, aktuāls, tādā ziņā. Un, jātais vienkārši, jāturpina taisīt. Tas arī viss. Tā, producenti, beati un miksi. Tā. Beats, kur tu dabūdi? Yeah. Sākumā bija tāda lieta, ka es neredzēju vispār jēgu tērēt tā kā naudu repā un tā tālāk. Un tāpēc es beats pizģīju. Es beats vienkārši atradu YouTube, paņēmu. Un vienkārši jā. Bet es viņus liku SoundCloudā. Ķipa es ņēmu tos free for profit tā kā beats, kurus var ķipa izmantot ķipa non-profit. Un es vienkārši kaut ko tarčīju priklau pēc. Ķipa. Es vēl projām tarčīju priklau pēc. Bet tā teikt, tā kā
Bītus tagad es domāju, ka es sāku pirkt. Es jau vienu nopirku. Kurai dziesmai tu nopirki? Ķēdē, nopirki? Jā, ķēdē es nopirku bītu. Pat cik jau zināt? Pa 25 nopirku bītu, un lai varētu ielikt Spotifyā. Tā kā tas nav pizģīts. Tur ir viss līdzēns, viss tur ir kārtībā. Un Mikso mans draugs, Oblaks. Šaudauts Oblakam. Jā, Džeks ir tiešām leģenda. Viņam arī ir talants. Viņš slēpj kaut ko no jums. Bet jūs kādu dienu dzirdēsiet, varbūt. Viņš jau Zviedrijā diezgan, jā. Jā, diezgan zināms. Zināms. Kāds bija, kā sauc to pirmo albumu? Pirmais albums. Tā. Daudz nezinu, ka man ir īstenībā bijis pirmais albums. Bet man ir bijis albums 7 dziesmām. Es nenēmošu izdziesmu šeit šobrīd. Bet kā albums sauc? Bet albums sauc No abām pusēm. To albumu jūs nevarat dzirdēt vairāk. Tas Kāpēc? Bija tāds tā kā sūdīga mūzika. Man sākumā patika. Man apnika vienkārši tā teikt. Tā kā es izņēmu uzreiz. Cik tu vērtētu viņu? No 1 līdz 10? Noteikti kaut 2. 2? Tā kā tur ir viena dziesma, manuprāt, kas man patīk, un kur es arī esmu atstājis SoundCloudā. Ja jūs gribat dzirdēt, jūs varat aiziet paklausīties Huligāns. Jā, to es nereāli sarīmēju kaut ko randomā pilnībā. Bet iznāca tā kā ļoti, ļoti tā solidi, tā kā iegodīgi. Nezinu, kāda tur bija doma tajā dziesmai. Bet vienkārši es iemaucu viņu, tā kā. Un sarīmēju kaut kādā veidā. Arī bija nopizdī, bet free for profit var. Tā kā tā dziesma ir pieejama, ja jūs gribat teikt klausīties, bet albums diemžēl nav. Kāda bija tev pirmā dziesma? Kad tu uzrakstīji un kāda viņa bija? Tā. Pirmā dziesma vispār, manuprāt, tikai kaut kādi 50 vai 20 cilvēki zina par šo. Pirmā dziesma bija Lieldienu Mumble. Un tur bija vispār no topic, bez nekās nāca klāt Lieldienas. Un tas bija tad, kad es redzēju to cīgu pārdevēju prikolu. Oh my god. Un es tur kaut ko sāku vienkārši rīmēt. Bet man vienkārši nesanāca. Jā. Un tā bija ļoti bēdīga dziesma. Tā kā man būtu kauns viņu rādīt tagad. Bet tev viņa vēl ir, vai ne? Nē, es viņu pilnībā izdzēsu. Viņa tev pat nav, jā? Man pat viņa nav. Es viņu pilnībā izdzēsu no savu acu loka. Es viņu vairāk negribu redzēt, es viņu negribu dzirdēt. Es neko negribu zināt par to dziesmu. Visu, es aizmirstu. Es zinu, kā tas bija agrāk, un tagad es esmu savādāks. Bet mana otrā dziesma bija Rīts. Un pēc manām domām viena no jaudīgākajām, labākajām dziesmām. Jā, un šo dziesmu jūs vēl varat dzirdēt SoundCloudā. Ja kas? Nē, pirms tam vēl bija Pākas. Bet to es arī izņēmu. Negribu dzirdēt. Nafik. Tiešām ļoti, ļoti random. Es tur vienkārši rīmēju. Tā kā man bija tāds rīmi punkts. Un jā, Rīts. Ļoti, ļoti pirmā jaudīgākā dziesma man. Viņa vēl joprojām ir jaudīga īstenībā. Man viņa vēl joprojām patīk. Mēs vēl blokiečkojām, viņa teica, tas ir jaudīgs. Jā, paldies, bet... Bet nepatīk, jā, viss. Man nav tā, ka man nepatīk viņa. Es viņu neklausos. Tā kā. Bet šo jauno ķēdi, pieņemsim, to, ko es uztaisīju, ļoti, ļoti solidi. Es pat viņu varu paklausīties mājās, tā kā iehaipot actually par savu dziesmu. Tā kā es esmu izbrīnīts par to, ko es esmu paveicis, par to, ko es esmu uztaisījis. Es dažreiz atskatos tā kā uz savām dziesmām vecajām. Un vienkārši ir upgrades. Var redzēt, ka tā kā katru dziesmu paliek labāk un labāk.
Atvainojos. Bet jā, viss iet uz priekšu, viss notiek. Un rīts ir pieejams SoundCloudā. Jūs varat iečkot, nodrupot komentu, ko jūs domājat, vai tā ir labākā vai sliktākā dziesma, kas ir šoreiz šobaldien aktīva. Un pēc tam domājam, kur ir tava labākā dziesma? Noteikti, ka ķēde pagaidām. Tā Bet, ir jaunākā. jā, tā ir jaunākā dziesma, ķēde. Arī klips ir. Jums ir viss prioritāts aiziet noskatīties. Links būs aprakstā. Jā, būs tev. Links būs aprakstā, cilvēki. Droši. Un, jā. Jūs varat iečkot un nodrupot komentāru, ko jūs domājat par to. Un pagaidām cilvēki ir ļoti atsaucīgi. Nav heits, neredz heitu. Bet arī heiteriem es vēlētos tā kā ļoti, ļoti izteikt lielu paldies. Jo ir heits uz dažām dziesmām, bet jūs man palīdzat. Paldies. Liels paldies. Un jā. Bet zini ko? Es domāju, ka tie heiteri ir kaut man pazīstamie cilvēki, ar kuriem es jau nerunāju kaut vairākus gadus. Un es domāju, viņi man vienkārši nodirž, ķipa, kāds agrāk bija. Viņi nezina, kā es izmainījies. Nu, cilvēks nemainās, bet raksturs gan mainās. Bet viņi nezina, kā man raksturs ir izmainījies. Un viņi turpina heitot. So, that's on you. Pa šiem cilvēkiem, kad es maucu storijas tavas dziesmas, man atbildēja, ka daudzi cilvēki no 19. gada. Un tad, wow, šitas jau ir labi, šis nav dirsāts. Jā. Es arī saņēmu komentāru no Dēsas. Ja tu atceries, kas ir Dēsa. Jā. Markus Reimands. Šautauts Dēsam. Jā. Okay. Kāpēc kapteinis? Kāpēc kapteinis? Ok. Kāpēc kapteinis? Tu pajautāji jautājumu. Tā. Šis ļoti liels backstories. Tā kā. Es neatceros, kurš tieši gads, bet bija Jāņi. Un mēs bijām sīkie, kuri gribēja ļoti, ļoti balēties un čilot tā kā pieaugušie, tā kā mūsu senči. Mēs skatījāmies, ko senči dara, un mēs gājām pa kluso un kaut ko zagām un vēl ko ne. Mēs darījām visādas blēņas. Bet viens džeks vienmēr varēja dabūt alkoholu. Un pirmais alkohols, stiprākais alkohols, es nerunāju par aliņiem, tā kā stiprākais alkohols. Tā kā bija kapteinis, ar kuru es piedzēros, tā kā nereāli. Un man bija tik fun, tā kā es tā čiloju. Es skraidīju apkārt kaut ko vienkārši bļaustījos berģēm un vienkārši čiloju pilnīgi ar draugiem ārā. Jā, mēs bijām sīki, bet mēs nebijām tik sīki. Tā kā policija lūdzu nevajag, jā. Un, jā, tāpēc kapteinis. Un man vienkārši iesauc. Man ir vairāks iesauks. Man sauc par Paceman. Pacemans ir mans gaming nicknames. Es spēlēju ļoti daudz datorspēles. Es ceru, ka tas kādu dienu beigsies, jo datorspēles nav labas. Ejiet ārā, baudiet sauli un spēlējiet basīti. Tad man ir iesauks zīme. Es biju šajā robotikas nometnē. Un mums bija tādas kartiņas tā kā, ar apkaklīti, kur bija rakstīts mūsu vārds, lai mūs varētu atpazīt. Un es savu kartīti nekad neņēmu līdzi, jo man besīja, ka man kasījās kāklā ķipa. Un es biju tas boss. Un tad es gāju pa ielu, tā kā grupiņā, protams, viss bija kārtībā, tur no danger. Un mēs gājām kaut kur uz kādu veikalu vai ko. Un man jautāja, kur ir mana kartiņa un kā man sauc. Tā kā šis grupas vadītājs, ja. Un es negribēju teikt savu vārdu. So es paskatījos uz ielu apkārt. Es redzēju govi, es redzēju zāli un es redzēju zīmi. Un es izdomāju, ka man iesaukt būs zīme. Un kopš tās dienas tā bija 2. klase kaut kur. Tad man bija 8 gadiņi. Un
es tajā nometnē biju kaut kāds 3 reizes, un man visu laiku saukāja pa zīmi. Un jā, tas bija tāds arī interesants nicknames. Tā kā man ir 3 nicknames. Ja tu gribi autogrāfu, tad nāc man uz ielas, sveicini un saki manus visus 3 fucking iesauks. Tā kā autogrāfs ir tavā mākā, ja tu to nopelni. Kādi ir tavi spilgtākie bāri, tavs kaut kāds labākais pants, labākais kaut kā, nu, tu saprati, ko es domāju. Noteikti dziesmā tu jau zini, kur mēs taisījām ar Snusu un Čariku. Šautauts Čarikam un Snusam. Arī mani draugi. Ļoti forši cilvēki. Un vislabākais lines, manuprāt, tajā dziesmā bija... es aizmirsu, kāds tur bija lines. Ļauj man iečikot, ja man ir vispār sasēvos tas teksts. Var nolasīt? Jā. Tā. Šeit kapteinis ir rakstījis. Ko tu mani bombī? Esmu es jau zombī. Mazā saka don't be. Viņa prasa man autogrāfu. Liek viņai rakstīt paragrāfu. Tas bija hard, manuprāt. Jo, tā kā šeit ko tu man bombī, es domāju, ko tu, tik daudz runā. Ko tu man pīs galvu, karoči, pīs mozgus. Un... esmu es jau zombī no tā, ka viņi man bombī, no tā kā pīš galvu. Un mazā saka don't be. Viņi saka, lai es neesmu zombijs. Bet, kā var nebūt, ja viņi dirs man kaut ko virsū. Un viņa prasa man autogrāfu. Viņa gribēja, lai es actually parakstu viņai tajā uz viņas vietas kaut kur. Bet es atteicu un liku viņai rakstīt paragrāfu. Tas ir, manuprāt, Sigma rule, mindsets, tā kā Jack, take notes, ja, tā kā. Jā, bet meitenes vispār tā tēma, oh my god. Ko tu domā par meitenēm, tā kā? Mūsdienās? Jā. Es nogriezu mācu, lai man neraksta meitenes, tāpēc, ka meitenes, principā, kādu normālu sakrīgu meiteni ļoti grūti atrast. Tagad, principā, viss ir kaut kāds, pārdod savu ķermeni un šeit, atdod savu dvēseli, daļu kaut kādu pafiņu vienkārši, necpīt. Šito es vēl neesmu dzirdējis, jo godīgi. Man ir tik daudz stāsti, ka man ir stāstījis, ka čiep, vienkārši daļu pafiņu, Šito es neesmu dzirdējis, reāli. Jā, tas man ļoti nepatīk. Bet, jā, tas ir ļoti bēdīgi. Bet, visvairāk par meiteņu tēmu, kur, tur runāt ir par tām tā kā jauniešu attiecībām, tā kā viens dzimums ar otru dzimumu, jo tā kā īstenībā ir daudz tie geji tagad, un tas meitenes arī jau sāk palikt tā kā vairāk uz to meiteņu pusi, viņas velk uz savu dzimumu, puišiem atkal nav ko, ja? Puišiem nav ko, un tas ir bišķīt, manuprāt, skumji, jo, manuprāt, vajadzētu katram ar pretdzimumu tā kā sākt vairāk socializēties, jo tas tā kā tev vairāk tavu konfidenci uzlabos, tā kā, manuprāt, visur, tā kā. Un šo konfidenci ir tiešām ļoti grūti dabūt teikt. Tā kā es atceros agrāk kaut kāds 19. gads, tas bija gads, kur tu varēji dabūt konfidenci, tā kā. Un ja tu 19. gadā nerunāji meiteni, bet tu palaidi visu garām, jo tas ir neiespējami. Un tāpēc nebrīnies, kāpēc tu nevari pieiet pie meitenes un paprasīt, iedod savu numuru, tā kā, Jā. Meitenes, rakstiet savus numurus komentāros, lai puiši var jums rakstīt augšā. Tā. Rasta un regējs. Rasta un regējs. Ko tu gribi dzirdēt par to? Kāds sākās? Kāpēc vispār tāda doma ienāca galvā kaut kādu regēju? Kā tas sākās? Tā kā mums tā kā bija nereāli funny pie ugunskura tā kā sēdēt un klausīties tā kā kaut tāds deep voice regējs, tā kā nereāli tā kā deep voice. Un ļoti tāds dīvains regējs, un viņi bija tik nereāli funny.
Un mēs nereāli ierēcām. Un tad es actually sāku klausīties to parasto regēju. Man vienkārši bija tā doma tā kā eksperimentēt. Es joprojām eksperimentēju ar visām savām dziesmām. Jo man ir... Cip tu maini žanrus? Jā. Man ir boom baps, man ir regējs, man ir vienkārši reps, tā kā man ir new schools, old schools, viss kaut kas. Tu visu kaut ko var atrast, tu pašu ko vienkārši kapteini SoundCloudā, YouTube'ā un Spotify'ā. Tā teikt. Jā, bet Rasta bija vairāk uz to tā kā regēja pusi, to klausīšanos, jo tā kā es gribēju kaut ko pamēģināt arī, vai es kaut ko tādu esmu spējīgs uztaisīt. Un, ja godīgi, man sanāca, vērtējot sevi diezgan ok. Tā kā, vērtējot sevi. Nezinu, kā jūs vērtējiet, ejiet novērtējiet. Un... Vai tev ir kaut kādi unreleased projekti? Kaut kādu albumu nedomā rakstīt, kaut kādu dziesmu? Nē, tā. Pilnībā nē. Man nav nekādi unreleased prikoli, man nav nekas tāds. Uzreiz, kā man iznāk mūzika, es cenšos viņu postot. Bet, ja to čiep, tev bija kaut kāds tāds unreleased projekts? Nu, neviens to nav... Jā. Nē. Tā kā es rakstīju vienai meitenei, es viņu atradu YouTube'ā. Un es viņai uzrakstīju, tā kā, vai viņa negrib uztaisīt vienu dziesmu. Un viņa pateica, jā, ok. Un beigās tā arī mēs neko neuztaisījām. So, ja tu skaties, tad ejam taisīt dziesmu. Bet, jā, mums bija norunāta tēma, mums bija atrasts beats, bet es godīgi tagad gribētu mainīt to beatu. Es paskatījos uz to beatu, viņš teica to, ko es esmu uztaisījis, skan daudz labāk. Un noteikti tā kā, nē, tur bišķi klibo viņai kaut kas, tā kā, es nezinu, viņa man vēl nav pat atbildējusi pagaidām. So, nezinu, kur viņa ir, kur viņa atrodas, raksta augšā, taisam dziesmu. Par ko tu mācies vispār, tā kā, skolā? Tātad, es mācos par elektronikas tehniķi. Tāds ir mans novirziens. Kurā? Jā, zini kā ir? Īstenībā man ir tāda lieta, ka tā kā, man ir vienalga, ko es daru. Man nav tā, ka man viss patīk, un man nav tā, ka man viss nepatīk. Man ir lietas, kas man nepatīk, un man ir lietas, kas man patīk. Bet tā pārsvarā, tur, ja ieliek to strīpu pa vidu, man ir vienalga. Okay. Tā kā man nepatīk to teikt, bet man ir vienalga. Tā kā man ir vienalga. Tā kā tiešām. Tā kā, ja es varu darīt jebko, man tā kā nav grūti. Galvenais, lai man sagatavotam. Nākotnē tu sevi redzi pa elektriķu vai pa reperu vai pa vispār kaut ko citu? Zini, tur atkal sāks tas prikols. Tā kā, es varu darīt jebko. Es varu splitot on half atkal un teikt, man vienalga. Es varu darīt jebko. Kaut vai kas ir, ja strādāt, man tikai vienalga. Galvenais... Bet alga? Jā, noteikti, ja es strādātu pa kaut kasieru, es noteikti atrastu kaut side hustle. Tā kā, noteikti. Kaut ko rukātu 2 stundas dienā, ķipa, ko dropshipping vai kaut ko tādu. Pilnīgi noteikti, jā. Ok. Ar ko tu atšķiries no citiem? Noteikti ar saviem matiem. Tā kā. Es personīgi nevienam šāds prikolu neesmu redzējis uz galvas. Parādi matu. Yeah. Man patīk eksperimentēt ar saviem matiem. Tā kā... Man arī. Mati bijuši gari, īsi, bļa, zili, zaļi, sārki. Jā. Gari, bļa, visaks, nulī. Jā, nē, eksperimentēt ar matiem ir fucking fun. Es jums teikšu uzreiz. Vienīgais, nekad nekrāsojat matus, ja jūs LGBT pārstāvs. Tā kā jūs nogalināsiet sevi, un to nevajag. Kā to saprast? Kā viņi nogalinās sevi? Tā kā viņi ieies depresijā, tā kā. Es nezinu, kā šis prikols notiek, tā kā tas jaunās LGBTQ prikols. Kas vispār ir, tā kā, bele? Ir 2 dzimumi, ir sieviete un vīrietis. Nav transgender vai vēl kaut kāda prikola. Tā kā ejiet vienkārši taisni. Bet Somijā
Tur ir tolets ar divi Skaties, es esmu Latvijā, es esmu latvietis, man patīk būt latvietim, un es gribu, lai mūsu valstī kaut kas normāls vismaz notiek. Tā kā, ja nevar fucking LGBTQ fucking izmest ārā tā kā Krievijā, tad, vismaz salabojiet politiku. Come on, man. Tā kā... Kas tev ir pret politiku pagaidām? Kas tev nepatīk politika? Jā, šitie visi Kariņi, labi, viņš jau vairāk tur nav. Jā, bet visi šitie prikoli, tu dzirdēji to prikolu no 20 gadiem? Kaut kāds alkohols vai vēl kaut ko? Jā, nevairs nepatnās. Jūs zināt, ko jūs darat tā kā cilvēki? Jūs ir 18-gadīgie, kur nosvin savu dzimšanas dienu, un jūs uzliksiet uz 20 gadiem, un viņi svinēs vēlreiz savu dzimšanas dienu. Tā kā pilngadību, savu pilngadību. Čista, viņi tā kā divreiz svinēs pilngadību. Un viņi divreiz svinēs pilngadību, un tas tuvāk noved pie nāves visus. Tā kā, tas... Jūs vienkārši kilojat visus. Jūs kilojat visus. Tā kā, jums vajag paglābt dzīvības. Un nelegalizēt zāli. Nevajag. Es dzirdēju, ka kaut ko gribēja legalizēt, kaut ko, vai bija doma, ķipa kaut kāda. Un to noteikti nevajag darīt. Bet ekonomikai tas palīdzētu. Kā turisms, padomā, nebrauc uz Nīderlandi, braukt visi kā uz tuvāko, kas ir Latvijā. Jā, noteikti. Bet tur atkal, zini kāds prikals? Tāpēc arī nevajag legalizēt, jo tad atkal mūsu latviešu procents iedzīvotāji Latvijā tā kā jau tagad mainīsies uzreiz zemāk. Kritīs. Jums vajag vairāk piešķirt Krieviem šos latviešu valodas eksāmenus, visus tos prikals, lai cilvēki mācās latviešu valodu, lai ir pēc iespējas vairāk valoda Latvijā un lai tā saglabājas. Šo valodu nedrīkst aizmirst. Šī valoda var izmirt. Viņa ir uz danger zone. Tu jūties apdraudēts? Es nejūtos apdraudēts, bet es jūtos, ka mana valsts ir apdraudēta. Tieši tā. Pilnībā piekrīt. Apmierina mūsējais prezidents? Nē. Kāpēc? Arī kaut kāds gamisjeks, tā kā pie valdības tic. Kā tu viņu nosauc? Gamisjeks. Kas nozīmē? Gejs, bļē. Tā kā, come on, man. Rinkevičs, my man. Tā kā, wake up. Go to the gym, man. Tā kā, ievaibo bišķīt, tā kā, ar svariem, jā. Un tev salabos visu domāšanu, tā kā es tev atšķēju. Berģu krū. Jā. Ko var pastāstīt par Berģu krū? Kā jūs iepazināties visu? Tātad, es negribu baigt daudz pausta informāciju. Es nezinu, cik cilvēki daudz grib, lai par viņiem runāju, bet man bija draugs, kuru es jau pazinu no pašas bērnības, tā kā jau no kādiem 4 gadiem vai mazāk, jau pat vairāk, nezinu, nesaros. Džeks ir from the beginning. Džeks ir from the start. Un es biju tas confident motherfucker, tā kā, un es gāju klāt cilvēkiem, un tā kā prasīju, vai viņi grib draudzēties, un tā lēnām attīstījās tas viss prīkals, tā kā. Vienkārši visi hangi, visas pastaigas, ielas, no visām ielām, no viss, tā kā, kaut kāds iela prīkals, ķip, vienkārši tu pieeji uz ielas klāt, jau, bļa, vecīt, tā kā es redzu, tu esi no Berģiem, ķip, da nāc čilot ar mums. Ja viņš ir lemps, viņš krīt ārā, bet tā kā, ja es redzu, ka viņam ir kaut kāds potenciāls, viņš paliek, viņš ir... Ja kāds ir izkritis ārā? Kāds? Kāds ir izkritis ārā? Jā, protams. Daudzi? Nē, manuprāt, kāds 1 vai 2. Es pat nezinu, 1, manuprāt. Jā, Džeks pilnīgi pazuda, tā kā, Džekam heavy, tā kā tiešām bija šī žēl viņu, bet, jā, tā kā, jā, man nav ko pateikt par viņu, man tiešām bija šī žēl viņu. Tā kā tā. Bet jā, Berģi ir aktīvi. Jūs laipni aicināt apciemot manu rajonu, droši izpeldēties. Un
tā kā droši iečalot tajā rajonā. Un aiziet uz seno bodu un nopirkt saldējumu. Siltā, karstā vasarā. Un basketbola spēle Langsņos ir aktīva. Nākat piedalīties. Koreno, pieredz, tu ģēt ar sils. Spīt pasauli trakāk, šo dzinu to. Visi tur mirst, griežam vēl skaļāk, varu vēl labāk. Man ir apājā ķēta kratā.